Roku dzelži atpakaļ un aizdomās par narkotiku lietošanu un tirgošanu aizturētais operatīvo darbinieku pavadībā atgriežas izolātorā. Asins un urīna analīzes, kā arī veiktās pārbaudes, pateiks, kas lietots un cik daudz. Nedēļas nogalē 9 policijas aizturēto autovadītāju izelpā bija vairāk nekā 1,5 promiles alkohola, bet narkologa apskatīja tikai vienu. Diemžēl tikai vienu. Un vienu mēs redzējām tāpēc, ka viņam bija narkotikas, ja? Bet alkohola reibumā faktiski policija neved. Policija pieprasa no mums tikai eksperta atzinums par to, kāds viņš varēja būt uz aizturēšanas brīdi, kāds viņš varēja būt uz avārijas notikuma brīdi, ko mēs faktiski kā tiesu eksperti nevaram atbildēt, jo mums ir vajadzīgs redzēt to cilvēku, gan izvērtēt viņu klīnisko simptomātiku, un bieži vien tas arī ar vien biežāk notiek, kad arī paralēli tiek lietots ne tikai alkohols, bet arī narkotiskās vielas. Policijā skaidro, ja vadītājs neapšauba izelpas alkometra rādījumu, uz ekspertīzi viņš nemaz nav jāved. Uz slimnīcu ved jāatsakās no jebkādas pārbaudes, bet jau rīt Saeimas juridiskā komisija skatīs priekšlikumu, kas vēl vairāk atvieglos policijas darbu. Vairāk šie priekšlikumi ir vērsti uz to, lai policijas darbinieki šīs personas neliederīgi nevestu uz šīm medicīnas iestādēm, un tiešām, ja šie gadījumi, kad vadītājs atsakās no šīs pārbaudes, tad policists būtu tiesīgs šo pārbaudi dokumentēt uz vietas bez papildus nogādāšanas uz medicīnas iestādi. Mums ir iebildes, un mēs katrā ziņā atteiksim izmeklētājiem, atteiksim policijai vispār dot kādu atzinumu šādos gadījumos, jo mums vienkārši nebūs nekāda data, ne mums būs asins analīzes, ne urīna analīzes, un ne arī šim cilvēkam būs kaut kādas tiesības, lai viņš varētu, teiksim, apstrīdēt vai pierādīt, kādā stāvoklī viņš bija. Vēl viens no iemesliem, kādēļ ārsti narkologi grib redzēt dzērāju šoferus, ir tas, ka tikai satiekoties var piedāvāt arī palīdzību un ārstēšanu. Šie te reibušie autovadītāji, viņi gan apdraud apkārtējos un apdraud sevi, un bieži vien ar viņiem nekas netiek tālāk darīts, viņš arī atkārtoti tiek aizturēts pie stūras, tā kā mums ir jādomā arī par to, ka viņam ir jāiesaistās vai kādās ārstēšanas programmās. Tam, ka pat krimināli sodi vadītājus nebiedē, piekrīt arī policijā. Jau vairākus gadus tieši dominējušas lielais reibums, un 2/3 no visiem aizturētajiem vadītājiem ir šajā smagajā reibumā. Un noteikti var teikt, ka šādā stāvoklī šie vadītāji, šie cilvēki nedomā par savām rīcības sekām. Gan narkologi, gan policisti uzsver, ka aizvien biežāk dzērāji no sēšanās pie stūras var atturēt tikai līdz cilvēki. Aija Kīns, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.